Valsts prezidents Egils Levits un ministru prezidents Krišāns Kariņš atzinīgi vērtē policijas un drošības dienestu darbu 9. maijā, nodrošinot sabiedrisko kārtību. Vienlaikus abi uzsvēra, ka sabiedrībā šajā jautājumā mainījusies nostāja. Proti, aizvien skaidrāk iezīmējas, ka agrākās problēmas ar prokremlisko attieksmi ir krietni mazākas un nospiedošais sabiedrības vairākums nosoda Krievijas izvērsto karu un atbalsta Ukrainu. Lēnām arī sabiedrībā mainās noskaņojums. Tagad tādu prokrievisku akciju, kā tas bija piemēram pagājušā gada 9. maijā, ir tiešām marginālas, ļoti nelielas, salīdzinot ar iepriekšējo gadu. Tas nozīmē, ka mūsu drošība, iekšējā drošība ir uzlabojusies. Savukārt premjers uzsvēra, ka Krievijas īstenotais karš ir ne tikai saliedējis Rietumu valstis, bet turpina saliedēt arī Latvijas valsts sabiedrību. Un tas no visām sliktajām ziņām kara kontekstā ir viens labs pavērsiens mūsu valstī, tā teica Kariņš.